jā, par tiem materiāliem, tāpēc jau vēl visādi interesanti materiāli ir. Tas ir, teiksim, ir titāns, inks, ir kapars, tad vēl ir alumīnijs, kas arī vēl, teiksim, ko ļoti reti, bet arī pielieto objektos. Un tur arī vairāk, teiksim, ir dizainiskie objekti un tā tālāk, bet principā it kā liekas, ka tie visi ruļveidi materiāli, kas ir baigi interesanti, bet viņi ir katri savādāki un ar savām īpatnībām. Pieņemsim, kapar var strādāt ziemā -1 gadā, viņš tur neplaisās. Titāns, ko es teicu, ļoti dārgs materiāls. Viņam īpatnība ir superplastisks materiāls, viņš tiešām kā uzsilda, viņš tā kā svina lenta, ka tu iedomājies, viņš tāds superplastisks sanāk, tad viņi var jebkuru formu uztaisīt, kur tāda viņa lielākais, teiksim, plus viņš ļoti mīksts. Tad alumīnijs arī, viņš būs lētāks par šiem materiāliem, pieejamāks, bet viņam arī, teiksim, tā ir, kad tas lielais pluss, ka viņš ir ļoti mīksts, ļoti elastīgi var strādāt. Piemēram, ļoti sarežģīti jumts, tad viņš, teiksim, tā kā izmanto. Bet katram ir tur savas īpatnības, izplešanās un tā tālāk un tā joprojām, kas jāņem ir vērā.